Re, viss ēters ir te! No, un laiks arī rīt panorāmātam nogrieznim, kad mums šeit ienāk mūzika. Nedaudz vēlāk pie mums būs leģendāra mūziķa dzīvajā, ja, tādā klasiskā, var teikt, žandrā, gatavojoties savam jubilejas koncertam grupa Credo, taču šobrīd ir runa arī par teātri, kas ir saistīts ar kādu citu ļoti labi, tajā labi zinām grupu. Pirmo reizi Latvijas teātra vēsturē ir taps iestudējums, kura centrā ir rock grupa. Nacionāla teātra jaunākā paaudze dramaturga Jāņa Baloža un režisora Valtera Sīļa rosināti pētījuši rock grupas Jumprovu vēsturi un tikušies ar mūziķiem. Tagad izrādē Zem diviem karogiem runās par šiem māksliniekiem un arī par divu iekārtu nomaiņu 20. Gadsimta 80. Gadu beigās. Pirma izrāde būs rīt, 9. maijā, bet mēģinājumi jau skatījās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Jumpravs čaļi ir super atsaucīgi, viņi visi mums ir nākuši palīgā. Un šī nekā pakuši tu esi? Aigars Grauba. Leģendārās rock grupas Jumprava mūziķis Aigars Grauba ielūkojas Nacionālā teātra iestudējuma Zem diviem karogiem mēģinājumā. Arī viņš būs uz skatuves. Tikpat jauns kā aktieri, kuri laikā, kad sāk spēlēt mūziķi, nemaz vēl nebija dzimuši. Un kriedēm noklātos skatuves tarp slavenajam koncertam Liepājā toreiz radīja Uģis Rūķītis. Toreiz arī tā īstā āda mums nebija pieejama, un tādēļ viņš atrada kinostudijas noliktavā tādu baķi, melna dermantīna baķi, un viņas bija tādas ļoti stīvas, tas bija šausmīgi karsts, bet tas bija viss sniegs, jo mūsu uzstādītais mērķis attaisnoja arī milzīgās karsēšanās līdzekļus. Dramaturgam Jānim Balodim impulss rakstīt lūgu bija saruna ar leģendāro 80. Gadu grupu Jumprau un Auroru dziesmu tekstu autoru Ritvaru Diškaču. Toreiz pareizajā laikā satiekoties pareizajiem cilvēkiem piedzem jauns virziens mākslā. Centrā ir mūzika. Katra paudze sāk jaunu ceļu, noliedzot iepriekšējo un mēģinot rast savu veidu. Un, man liekas, tas ir tas izrādes kodols par to, kā tu zini, ka tu gribi savādāt. Tu nezini vēl, kā to izdarīt. Bet pa ceļam jau tu daudz ko atklāji, kamēr tu meklē to savu balsi. Jumprava ir tā kā kāp uz varžacīm ne tikai sistēmiskajai, tā kā tai robežai, bet arī tā kā tīri mākslinieciskai izpausmei, tā kā viņi gāja uz priekšu tālāk. Izrādē, kas balstīt uz patiesiem notikumiem, dramaturgs un režisors piedāvājas īpašu stilu. Visi aktieri var spēlēt visas lomas. Par viņu personīgo piedarību vēsta plakāti ar uzrakstu. Dramaturgam ir svarīgi tieši šādā veidā, bez lomu sadalījumu, jo arī viņi grupā Jumprava, viņi zināja viens otru partijas, viņi zināja visu. Viņi bija kopā un nebija svarīgi, kurš tajā mirklī, bet galvenais bija to mūziku izveidot. Un tieši arī mums šeit nav varbūt svarīgi, kurš spēlē ko, bet mums ir svarīgs tas, lai izrāda beigās sanāk labu. Skatos telpu un kostīmu arī ir 80. Gadu laika zīme. Scenogrāfija veidojas Uģis Bērziņš, bet kostīmus Ieva Kalliņa. Bija kaut kādas sentimentālas lietas, ko es pati vēl atceros, kas, piemēram, satradu Raimondam Celmam bikses, kas ir tieši tādas pašas bikses, kā manam tētim bija kāzu uzvalka bikses, ko viņš nesāja visus 80. Un, man liekas, vēl pusi no 90. Lietas, kas man pašai izsauc kaut kādas sentimentālas atmiņas. Zem diviem karogiem pirmizrādi piedzīvos 9. maijā uz Latvijas Nacionālā teātra Lielās zāles skatuves. Ilze Strenga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.